Re! Viss ēters ir te! Prognozējot biznesa vidi nākamajos 12 mēnešos, vairākums lielu uzņēmumu ir pozitīvi noskaņot. Turklāt uz Baltijas fona uzņēmuma finansiālā pārliecība visstabilākā ir tieši Latvijā. Uz to norāda Baltijas lielo kompāniju finanšu direktora aptauja. Vienlaikus uzņēmējiem vislielākās bažas rada atkārtot ierobežojumi jeb lockdowns. Kas sniedz lielāko pārliecību un kas rada vislielākās bažas uzņēmējiem, par to runāsim ar SEB bankas valdes priekšstādātāju Ievu Tetēri. Labrīt! Labrīt! Aptauju jūs veicat reizi gadā, tā ka tas ir tāds regulārs pasākums, ko jau var nomērīt arī tādā ilgākā termiņā. Vai šie pozitīvā noskaņojuma rādītāji, kā jūs teiktu, ir pakāpeniski auguši vai varbūt tieši pandēmijas krīzes laika posms tos ir kaut kā nezināmu vai zināmu iemeslu dēļ īpaši aktivizējis? Jā, nu aptauju mēs jautājām šoreiz 300 lieliem uzņēmumiem visā Baltijā. Un parasti tie rezultāti ir tādi, ka Latvijas uzņēmēji ir mazliet piesardzīgāki. Un tā kā mēs jau jautājām, kopš 2014. Gada mēs varam salīdzināt, kā jūs teicāt, ja, kā izaugsme. Šoreiz Latvijas uzņēmumi ir daudz optimistiskāki un arī finansiāli jūtās noskaņoti labāk. Mēs redzējām, ka 50% no uzņēmumiem ir ar ļoti optimistisku skatu nākotnē tuvākajos 12 mēnešos skatās uz izaugsmi. Apmēram virs 80% ir arī ļoti pārliecināti par savu finanšu izaugsmi. Nu, es teiktu, ka šoreiz tas rādītājs ir mazliet mainījies salīdzinājumā ar kaimiņiem. Pozitīvā nozīmē. Jā, nu, tas ir interesanti. Publiskajā telpā ļoti daudziem patīk ļoti bieži un skaļi runāt par to, cik labi ir Igaunijā un kā mēs tur visu laiku atpaliekam. Un vispār pie mums nav vērts neko ne biznesa sākt. Tas ir nolemts uzreiz bezcerībai neko citu darīt. Šī aptāja, šis pētījums iezīmē pavisam citu ainu. Turklāt mēs esam pirminiekos izvirzījušies. Ar ko tas skaidrojums? Es arī esmu ļoti priecīga par to, ka mēs esam šoreiz izvirzījušies pirminiekos. Un es domāju, ka šoreiz tā iezīme ir no tā, ka uzņēmumi vairāk mācēja ātri pielāgoties un turpināja eksportēt. Mēs redzam, ka tās nozars, kas strādā uz eksportu, uz pasaules sadarbību, neapstājās arī pandēmijas laikā. Ja? Un, kā jūs teicāt, tad tās bažas savukārt atkal tanī brīdī, kad šo aptauju veica, tas bija septembrī, kad mums vēl nebija ierobežojumi, bažas jau bija par ierobežojumiem. Nu, tā kā patreiz es gribētu aicināt uzņēmējus skatīties uz ierobežojumiem kā uz tādu īstermiņa pārējošu situāciju un nu, nenokārt degunas un turpināt skatīties pozitīvi uz priekšu. Nu, perspektīvas skats pie šobām vienmēr palīdz gan plānot, gan arī varbūt gaišāku skatu saglabāt cerams. Bet, ja mēs runājam par ietekmi uz finanšu sektoru, tad nu, šim mēnesim tāda noteikti varētu būt vismaz attiecībā uz valsts nepieciešamo atbalstam vācamo summu un nu, izskanēs tad papildus 150-200 miljoni. Kā tas savukārt ietekmēs finanšu sektoru? Lockdowns. Nu, es gribētu teikt, ka kopumā finanšu sektors līdz šim ir darbojies ļoti stabili, neskatoties uz to, ka mēs jau tādā pandēmijas situācijā esam divus gadus. Un kas varbūt dot to stabilitāti ir tas, ka iedzīvotāji un arī uzņēmumu uzkrājumi ir palielinājušies, iespējams, mēs mazāk kaut kur tērējam. Kredīta portfels līdz ar to ir ļoti labā situācijā, klienti ir gatavi atmaksāt, un es teiktu, ka tas pandēmijas ietekme nav radījusi tik lielu krīzi, kā mēs varbūt domājām pandēmijas sākumā. Un arī patreiz es nedomāju, ka šie īslaicīgie ierobežojumi, nu tā strauji ietekmēs ekonomiku, bet kopumā, ja mēs paskatāmies enerģētikas cenu kāpums, ja, varbūt piegāžu ķēžu pārtraukumi, uzņēmumiem. Nu, es domāju, ka mazliet sarežģītāks tās gada beigas būs. Ik pa laikam izskan tas viedoklis, ka šobrīd ir svarīgi atbalstīt, bet nepārkarsēt ekonomiku, jo pārkarsēšanas gadījumā mēs visi būsim tikai cietēji. Nu, jā, pareizais jau vienmēr ir tā sabalansētība, jā, lai būtu gan inflācija, gan arī, teiksim, nu, tāds piebremzēt attīstību visās industrijās. Patreiz es domāju, ka par to pārkarsēšanu vēl ir pāragri runāt. Nu, varbūt kaut kādā brīdī mēs uz priekšu skatoties varētu par to runāt būvniecībā, bet es domāju, ka patreiz mēs nedomājam, ka ekonomika tiek pārkarsēta. Mēs drīzāk aicinām uzņēmējus būt aktīviem un tiešām ieguldīt brīvos līdzekļus nākotnes projektos un attīstībā. SEB banka šogad beigs ar labu peļņu?
Stepbankā ir ļoti labi un stabili rezultāti. Jā, paldies. Bet par nākamo gadu kopumā dažos vārdos vēl mūsu izaugsmes valsts kopējas ekonomiskās attīstības izaugsmes perspektīva, kā jums izskatās? Jo tie aprēķini un pārēķini ik pa laikam parādās. Gan inflācijas faktors nāk klāt, gan jauni pandēmijas viļņi nāk klāt. Skaitļi mainās, IKP arī prognozes tā skaitā. Kā izskatās pat labam? Nu, es teiktu, ka šī nenoteiktības apstākļos ir ļoti grūti plānot un pateikt tieši precīzus procentus, un tādēļ arī tie pārēķini ir gan no Latvijas bankas, gan arī no mūsu ekonomistiem. Kopumā tie galvenie ietekmējošie faktori noteikti būs, cik ātri mēs pārvarēsim pandēmiju, kā mēs tiksim galā ar enerģētikas krīzi, vai būs kaut kādi atbalsti privātpersonām, uzņēmējiem. Mēs redzam, ka Eiropā jau runā par atbalstiem arī uzņēmējiem. Nu, un tad attiecīgi, kā visa pasaule kopā sadarbosies tajās savstarpējās ražošanas un piegādes ķēdēs, jo mēs visi no tā esam atkarīgi. Nu, ko, kā jūs minējāt, tas finanšu sektors strādā stabili, kredītportfeļa aug, arī uzkrājuma aug, tas iezīmē pozitīvu tendenci. Un tiešām šobrīd ļoti svarīgi, lai arī ierobežojumi būtu uz īsu brīdi. Jā. Tieši tā. Paldies par sarunu. Paldies. Jau te Terese, bankas valdes priekšsādātāja.